Šajā reizē esam devušies uz Kipru un tās iepazīšanu sākam ar izbraucienu ar kuģīti, kur ik pa laikam ir iespēja gan snorkelēt, gan arī vērot lidmašīnu nosēšanos Larnakas lidostā. Taisām vietējos Kipras kokteļus, degustējam tradicionālos vīnus, iepazīstam olīvu daudzvietīgo produktu klāstu, mācāmies gatavot halloumi sieru un vietējās olīvu maizes, kur gatavojot izmanto fantas dzērienu, pabarojam un apčibinam zelta ēzeļus un pat pagaršojam to pienu. Viena no pasaules skaistākajām pludmalēm izrādās ir arī viena no pārpildītākajām. Un visbeidzot, ievācāmies skaistos apartamentos nelielā kalnu ciematiņā. Kipra, oficiāli Kipras republika, ir salu valsts austrumu vidusjūrā. Kopš 1974. gada Kipra ir sadalīta uz Ziemeļu Kipru un Dienvidu Kipru. Ziemeļu Kipru ir atzinusi tikai Turcija, bet Dienvidu Kipra paliek neatkarīga valsts, un tā ir viena no populārākajām turistu galamērķiem. 2004. gadā 1. maijā Kipra kļuva par Eiropas Savienības dalību valsti. Oficiālā valūta ir eiro, bet ar auto ir jābrauc pa ielas kreiso pusi, kā tas ir arī Anglijā, jo Kipra ilgu laiku ir bijusi Britu kolonija. Kiprā ir izteikts vidusjūras klimats ar sausu, karstu vasaru un mēreni mitru siltu ziemu. Lietus mēdz būt periodā no novembra līdz martam, tomēr vidēji 330 dienas gadā ir saulainas. Kipras iepazīšanu sākam ar izbraucienu ar kuģīti. Esam atbraukuši, neejam tagad uz mūsu kuģi, laivu. Vēl joprojām mēs nezinām uz ko. Šī laiva ir ar to caurspīdīgo grīdu. Te kā varētu būt smuki, jo ūdens ir tiešām tīrs. Varbūt mēs arī redzēsim kādas zivtiņas. Apmēram kādas 2 stundas mēs kuģosim ar šo kuģi. Esam uz kuģa un mums ir baigi paveicies, kad ir ļoti maz cilvēki. Varbūt kopā mēs esam kādi 8, 9 cilvēki. Bet toties šeit augšā nav vispār neviena. Tūlīt Lelda arī uznāks, viņa baidās, ka šeit vairāk nešūpo. Bet šeit ir patīkams vējš tajā lielajā karstumā. Good morning, dear guests, and welcome aboard our ship. 2 stundu izbrauciens ar šādu kuģīti izmaksā 25 eiro no pieaugušā, un tas apstājas 2 vietās, lai varētu pasnorkelēt. Mums tikko uznesā kaut kādu dzērienu. Nervus nomierināt. Viņu vietēju alkoholu. Šis ir traks. Šeit apakšā 42 metru dziļumā ir milzīgs kuģis. Tādēļ šeit stāv ļoti daudz nirēji, nirs līdz tam kuģim, bet mēs vienkārši papeldēsim, kaut ko pamēģināsim uzfilmēt. Dēļ lielajiem viļņiem šajā dienā mums ar snorkelēšanu īsti neizdevās. Mēs ar Leldu esam noķēruši jaunu izklaidi. Filmējam, kur nāk lejā lidmašīnas, tepatām aiz mums ir arī lidosta. Es filmēju, Lelda bļauj. Mums ir tāda kopīgs komandas darbs. Kas bija? Viņš bailīgi palika tieši pārkā. Pusdienās mums ieteica atnākt uz tādu restorānu, Takis Kebab House. Mēs sapratām, ka mums ir kārtīgi jāpēd, jo pēc pusdienām mums būs kokteļu meistarklase, lai mēs nenogāžamies no kājām. Viņš teica, lai es mēģinu neviepties. Un mums jau atnesa uz kodas. Es to pagaršošu. Šis, man liekas, ir tās tahini mērce, ko viņi lieto. Pitas maida. Garšīgi, jā. Tiešām labi, ka mēs pasūtījām vienu porciju par 13 eiro. Mierīgi, ja braucat droši vien ģimenē,
nezinu, 2 pieaugušie, 2 bērni, tad šāda viena porcija pietiks uz visiem. Pasties, kas te ir? Te ir viņu vietējā desiņa, te ir cūgaļas šķēle, te ir sēne, tā būs priekš manis, te ir iesmiņš, cūgaļas, vistas iesmiņš, šis ir tā kā doner kebabs, te ir kaut kas tāds desiņu veidīgais ietīts kaut kur un halloumi sieru grillēts. No visa kā pa bišķītē. Esam paēduši pusdienas un tagad ir laiks izbaudīt vietējos kokteļus. Sunmoon Hospitality. Tā saucas šis kokteļu meistarklases bārs Larnakas pilsētā. Mums šodien būs 2 kokteļi. The unofficial cocktail of Cyprus. And the second is gonna be something that you prefer. Viens būs tā kā Kipras vietējais tradicionālais, un otrs kokteilis būs mūsu mīļākais kokteils. Vietējais brendijs, aromātiskās garšvielas, tā kā bitter. Un tradicionālā limonāda, citronu limonāda. We put it inside to the bottom and we do half. That's it. Nedaudz rūgtens, nedaudz pēc medus. Laikam tajā bitter, tas varbūt bija tāds ar garšvielām. Iedeva nogaršot pasaules vecāko vīnu. Tas ir Kipras tāds arī nacionālais vīns. Viņš tiek ražots no saulē izžāvētām vīnogām. Jā, ļoti sīrupains. Tā kā riktīgs sīrups, roziņu tāds sīrups. Man ir jāpagaršo arī šis ļoti stiprais dzēriens. Zivanī. Tas ir tā kā kanģa, man liekas. Viņš teica, lai es mēģinu neviepties kameras priekšā. Good. Viņš grib, lai mēs pagaršojam arī tādu augstākas klases šo dzērienu. Viņam arī 52 grādi ir, bet nav vairs tā trakā smarža. A little bit different, sweeter. Taisīsim vēl vienu kokteili, kaut ko tādu, kas man varētu patikt. Interesants. Karstā vasaras dienā. Protams, ka atkal garšo pēc medus. Viņiem medus te ir ļoti populārs, arī suvenīru veikalos var nopirkt visur medu, jo daudz kur audzē bites un vāc medu. Tātad šie ir Kipras ķirbļi, viņi aug tā kā kokos, karājās šitā, un viņiem ļoti bieza mize ir. Un tad viņi senos laikos viņu ir izmantojuši kā vīna krūkas vai ūdens krūkas pārnēs saimās. Viņš ir izdomājis, ka viņš tiek ieliet iekšā tikai alkohols, tas nav tā kā kokteļi kopā ar kaut kādu sulu vai limonādu, bet tikai alkohols. Un tad viņš tā kā eksperimentē, skatās, kas notiek ar to alkoholu, tur vairākus mēnešus. Alkohols paliek biezs, bagātīgāku garšu un smaržu. Viņš ir tā kā vienīgais, kas ar kaut ko tādu nodarbojas. Vispār savādāk nekā mēs taisam, tiešām savādāk tie kokteļi garšo. Tāpēc ir interesanti izmēģināt tieši vietējos dzērienus. Kaut kas jauns, bet es vairs nevaru parunāt. Man pat daudz tie kokteļi stipri, ļoti visi bija ar ļoti daudz grādiem. Es ceru, ka es varēšu iziet ārā pa durvīm. Tā. Vakarā izbraucam uz Ayia Napa pilsētiņu uzēst vakariņas, braucam atpakaļ uz viesnīcu un dodamies pie miera. Labrīt no rītā. Šodien pamodāmies un ir tāds nedaudz nomācies. Iedomājieties, 9 no rīta mēs esam atbraukuši uz vīna degustāciju. Nedomājiet, ka mēs esam kādi alkohola cienītāji. Pusstundas attālumā no Larnakas esam nokļuvuši Kristaudija vīna darītavā. Nonāca lejā riktīgi tāda smarža pēc tāda karstvīna, silta vīna. Tas tāds bija.
Pagaidām nevar saprast, no kurienes tā smarža nāk. You know what to do with this? Klap. So where is the oldest? This is the old These, yes? Jā, apskatījām mazo vīna darītavu. Pienācis laiks degustēt vīnu. Tas nekas, ka kaut 9 no rīta. Es neteikšu, ka man baigi gribās dzert vīnu šobrīd, bet jāpagaršo jau ir, protams. Jā. What I choose for you is the Muscat dry. Muscat. Dry. No. First you're going to smell without. Just smell it first. Yes. After, yes, make this. Smell it again. And now you can taste. Pirmais vīns bija sausais muskats, tagad man būs rozē. Šos vīnogus, ko mēs redzam ārā no tām vīnogām, šis ir rozē taisīts. Pagaršosim arī tos saldumus, ko mēs redzējām, kā viņas taisa. What's the name of this šušukos? Šeit var redzēt, kā top šušukos. Pēc triķīšos sakarināts mandelas. Pēc tam viņiem apkārt liek to vīnogu biezeni, tradicionālais gardums saldums, ko arī ļoti daudzi pērk kā suvenīrus. Ļoti līdzīgi tāpat kā Gruzijā un, man liekas, arī Turcijā. Lāgs taisa. Maraceftiko full body red dry wine. Riktīgi tāda stipra smarža. Savilka muti vienkārši čokurā. It's dessert sweet wine. Actually, we keep the grapes to become like raisins. Un pienāca laiks saldējam desertvīnam, kurš taisīts no saulē noturētām vīnogām, tātad rozīnēm. Tā smarža ir pilnīgi kā mežrozīšu sīrupam. Tādu daudz iedzert te var. Vienu mutīti un pietiek, jo viņš tiešām ir ļoti salds. Nice to have you here. You are mostly welcome. And we are going to offer you some present, the Rosé Maraceftiko and the full body red dry Maraceftiko. Thank you. Thank you. Thank you. Very nice. Braucām uz pilsētiņu, bet pamanījām zīmi, kad ir bioloģiskā olīvu koku vai olīvu eļļus, vai vienkārši olīvu saimniecība, kurā esot olīvu koks 800 gadus vecs. Tad tepat 1 kilometrs attālumā bija, domājam, jāatbrauc apstīties, kā izskatās 800 gadus vecs olīvu koks. Hello. Satikām pašu saimnieci, un saimnieci mums tagad rāda. Šīs koks ir 300 gadus vecs. Bet šeit tūlītām redzēsim lielāko, resnāko un vecāko koku visā šajā saimniecībā. Es jau degustēju olīvas no šiem kokiem, ko mēs redzējām. Man ir dažādas olīvas, tas saliktas, arī olīvu pasta, olīveļa, maize, protams. Pusdienas nevajadzēs, saprot, nevajadzēs, šādas uz, kā lai saka, bioloģiski un saimnieces gatavotas olīvas, protams, ir pilnīgi cita lieta. Ir kāda zeltaina. Nopirku olīveļas, nekur nebija cenas. Protams, tām izlējamām arī es nezināju cenas, bet 35 eiro, bet oriģināli. Interesants fakts no ceļojuma bodes. Lefkaras ciema nosaukums cēlies no apkārtējo kaļķēno iežu krāsas. Lefkara nozīmē baltie ieži. Šajā pilsētiņā dzimts Kipras tautas rokdarbu māksla, slavenā Lefkaritiko.
kuras reputācija ir pārsniegusi Kipras robežas un ir kļuvusi pazīstama lielākajā daļā Eiropas valstu. Olīvu eļļu esam pagaršojuši, olīvas arī esam pagaršojuši. Esam apskatījušies kalnu pilsētiņas. Un tagad esam atbraukuši pie zelta ēzeļiem. Golden Donkeys. Gold Barbell ir atbraucis pie Golden Donkeys. Dear Lelde and Ivars, welcome to Cyprus. Welcome to Golden Donkeys Farm, the biggest donkeys farm in Cyprus. Golden Donkeys fermā mūs laipni sagaida pati īpašniece Stella Georgidau. Stella, kā mēs uzzinām, ir Kiprā populāra dziedātāja, kas izdevusi vairākus hītus. Šobrīd Stella ir arī influencere, kas daudz ceļo un ar to dalās ar saviem sekotājiem. Izklaides ēzeļu saimniecībā sāksim ar halumijas siera meistarklasi. Ir izveidojušās sūkalas. Tas ir līdzīgi, protams, kā visiem sieriem, tas princips jau ir līdzīgs. Ir izveidojušās sūklas, tagad saliek to sieru veidnēs. Agrākos laikos izmantoja šādus pītos trauciņus, bet, protams, mūsdienās, lai vieglāk ir mazgāt, vienkārši vieglāk izmantot, tad izmanto šos plasmas trauciņus. Jā, izrādās to halumijas sieru visiem tiem traukiem liek vārīties. Tad, kad tie trauciņi pacelsies augšā, tad būs gatavi. Siers ir gatavs, tagad atkal jānotecina, liekais šķidrums, apkaisā ar sāli un piparmētrām. Kiprā ļoti daudzi viņi izmanto piparmētru, kaltētas piparmētru lapas. Halloumi is ready. Jā, man iedeva pagaršot to sieru, kamēr viņš ir silts. Viņu izskatās, ka jāēd ar kaut ko saldu. Vietējās kakāvo pupiņas, tā kā varētu teikt. Kaut kas līdzīgs, bet karobu. Pēc silta piena smaržo, man piens vispār negaršo. It sevišķi vēl silts vai tā piena plēve, tas vispār ir kaut kāds ārprāts. Ļoti maiga garša. Es pat nezinu pateikt, kas tas tāds ir. Pirmpiena saldais, ko ome mums taisīja bērnībā. Kaut kas tam līdzīgs. Mēs skatāmies, kā taisa olīvu pīrāgu tradicionālo. Tur bija milti, cepamais pulveris, daudz sīpoļu, kinza izrādās vēl, ļoti daudz olīves un olīveļa, protams. Un tagad, ko viņi tur, lai to samitrinātu mīklu, izrādās, tur liek klāt apelsīnu sulu vai pat fantu. Droši vien senos laikos tikai sulu izmantoja, bet mūsdienās citreiz liek sulu, citreiz fantu. Vai ka viņi taisa tādas apaļas maizītes tagad. Sērijas turpinājumā siers un olīvmaize ir gatavi. Protams, ka tas ir ļoti garšīgi. Paspējam vēl aptaustīt ļoti senu olīvu koku, pabarot ēzeļus un dodamies uz 22. skaistāko pludmali pasaulē. Nezināju vispār, ka Kiprā ir tik daudz atpūtnieku. Un iekārtojamies brīnišķīgos apartamentos nelielā ciematiņā. Apkuršņa cenu gadu tirgus ir klāt. Atklāja krāšņo Turciju no 350 eiro, iepazīsti Hurgadu un Šarmalšeiku no 375 eiro, izbaudi Melnkalni un Albāniju no 415 eiro, atpūties karstajā Krētā, Korfu vai Evijas salā tikai no 420 eiro. Vairs nesalst rindās. Rezervē vairāk kā 1000 saulainākos ceļojumus mājaslapā ceļojumabode.lv. Raidījuma ģenerālsponsors ceļojumabode.lv. Iepriekš sērijā dodamies ar kuģīti pa vidusjūru, baudām vietējos ēdienus, paši gatavojam kokteļus un degustējam Kipras vīnus. Mums nodemonstrēja, kā gatavo vietējo olīvmaizi un parādīja, kā gatavo halumijas sieru, kuram jau drīz jābūt gatavam. Ceļot bez robežām televīzijā jau ir 5. gadu un esam pateicīgi saviem skatītājiem par šo kopā būšanu. Tādēļ sadarbībā ar hukusbukus.com
Esam sarūpējuši lielisku balvu dāvanu karti 250 eiro vērtībā, un pie šīs dāvanas varēs tikt kāds no jums, kas aktīvi komentēs mūsu jauno sezonu Gold Barbell YouTube kanālā. Ko tik Ivars man neliek darīt? Viņam gribējās padzerties, un es kur ūdeni sagādāju. Tas, ko mēs iepriekš redzējām, olīvu koku, izrādās, tas nav nemaz vecs. Šis koks ir apmēram 1500 līdz 2000 gadi vecs. Protams, te viens jau tā konkrēti nevar to pateikt, bet ļoti vecs. Vēl joprojām viņš ir pilns ar olīvēm. Vēl joprojām viņas saimnieki vāc nost tās olīvas un taisa olīveļu. He is the strongest, one of the strongest men. Fermā ir arī neliels vēstures muzejs, bet drīz vien arī saimniece sauc iekšā uz siera un maizes degustāciju. Tikko pagatavots vēl silts halumijas siers. Τόσο ζεστό που σπάζει λίγο. Protams, ka tas ir ļoti garšīgi, jo jebkas, kas ir pagatavots svaigs, var arī just to piparmētru vispār, jā, ļoti labi. Arī olīvu maizes ir gatavas, bet vēl karstas. Mēs jau vienu pagaršojām. Tiešām man ļoti garšoja. Kopā ar to sieru vispār bomba. Ļoti laba uzkoda būtu ar vīnu. Tās maizes, tā garoziņa ir tāda kraukšķīga un iekšā tāda mīksta. Savādāk nekā parasta baltmaize, bet vispār man ļoti iegaršojās šī maize. Tev man tos karobus. Ja viņi tādas pupiņas cietas sakaltušiņas. Grauz pusi es tev tikai došu. Atdo. Redzi? Kā viņš no grauziņa tāda sakaltus. Jau viņiem labi ir, neliek strādāt, viņi vienkārši te tusē. Pagaidi! Riktīgi tā kā tādi ēzeļi plijās pam virsū. Kas tik man nav jādara? Man tagad ir ēzeļu piens jādzer. Thank you. It's like a milk, but it's not so fatty, I think. No fats. No fats, yes. And sweeter. Almost zero fat. And something very special we do here is donkey's milk liquor. Yamas! Atkal ēzeļa piens, bet šoreiz jau ar grādiem. Nice. Like a coconut? Yes. Is there coconut? Jebkurš apmeklētājs šeit var nogaršot uz vietas audzētās un gatavotās olīves, arī eļļas, dažādas olīvu pastas, saldumus. Šeit ir arī šokolāde no tā paša ēzeļa piena. Viņa ir bez cukura, viņa ir ar stēviju, tātad veselīgi. Šeit viss ir no ēzeļa piena gatavots vai kaut kā tā. Tā kā jā, ļoti interesanti. So, I welcome all Latvian friends to come to Cyprus and enjoy the sunny days of Cyprus. Atvadījušies no laipnās Golden Donkey fermas saimnieces, dodamies atpakaļ uz savu viesnīcu Radisson Beach Resort, kas atrodas pašā jūras krastā ar lielisku baseinu, daudzām palmām un lielu teritoriju, kur var sauļoties. Mums ir piebiedrojušies ciemiņi, mana māsa Laine ar vīru Raivi. Esam atbraukuši uz Larnakas centru vakarā pastaigāties, jo tik forši ir pastaigāties, kad ir tik silti vakari, kas Latvijā, protams, ir retums. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Larnaka ir vieta, kur atrodas Kipras viesnīcu skola, kas ir pazīstama ar augstu izglītības līmeni viesnīcu un restorānu vadībā. Skola piesaista studentus no visas pasaules, un tā ir svarīga daļa no pilsētas izcilās viesnīcu nozares.
Labrīt, no rītā. Šodien mums ir šeit noslēdzošā diena Lārnakas pilsētā, šajā foršajā Radisson viesnīcā. Šodien mēs gribam aizbraukt tepat blakus uz Nisī Beach. Šī pludmale skaitoties 22. vietā pasaulē skaistāko pludmaļu sarakstā. Tā kā, ja mēs esam pusstundas attālumā, mums viņu noteikti vajadzētu redzēt. Pēc tam mēs dodamies uz vienu mazu ezeriņu, kur esot atgriezušies flamingo. Gribam apstīties uz flamingo. Šodien mums vispār tas plāniņš ir diezgan liels. Pārējo plāniņu jūs uzzināsiet vēlāk, bet rītā jau mēs pārvācamies uz pavisam citu rajonu. Tas rajons ir Pafosas rajons. Tur mēs dzīvosim 4 dienas vienā foršā lieliskā viesnīcā un apskatīsimies visu tuvējo Pafosas apkārtni. Šodien atkal ir ārā karsts. Nezinu, cik ir pēc grādiem, bet noteikti ir savi grādi jau 30, 32. Es te esmu izgājis varbūt tam minūtes 3 ārā. Es jau esmu visākal nosvīdis. Ja ir kaut neliela iespēja redzēt flamingo, Lelde šo noteikti nelaidīs garām. Mani mīļākie putni un dzīvnieki manā mīļākajā rozā krāsā. Flamingo uz šīs salas. Un mums tas arī izdevās. Netālu no viesnīcas ir neliels izžuvis ezeriņš. Mēs atbraucām te paskatīties flamingo, jo šobrīd viņi šeit ir atlidojuši. Mēs viņus neredzam baigi tuvu, bet mēs redzam, ka viņi tur ir. Un vienīgi šeit viņi nav tik rozā, kā mēs redzējām Karību salās un Meksikā, bet viņi ir. Esam atbraukuši uz 22. pasaulē skaistāko pludmali. Pludmales nosaukums ir Nisī Beach. Un viņi atrodas netālu no Aianapas. Esam bijuši ļoti daudzās pludmalēs, bet kurās vietās viņi pasaulē tās pludmales ir, tās mēs tiešām nezinām. Bet šitā, ja ir 22. tad gribu redzēt pēc tam, kāda tad ir pirmās vietas ieguvēja. Pludmale tiešām ir skaista, brīnišķīga, dzidras ūdens, silts ūdens. Lielākais mīnus ir tas, ka te cilvēki ir vienkārši pilns, nav kur apgulties. Tādas vietas īsti nav mūsu gaumē. Protams, atbraukt, apskatīties ir to vērts. Šo noteikti varam, nezinām, vai varam nosaukt pa pašu skaistāko pludmali. Tik daudz cilvēku pagaidām nav redzēti vispār nekur. Nezināju vispār, ka Kiprā ir tik daudz atpūtnieku. Bet atbraucot uz šo pludmali, liekas, ka visi, kas uz šeit ir atlidojuši, visi arī šeit ir atnākuši uz šo pludmali atpūsties un sauļoties. Es pamēģināšu, jā. Oi. Pa kādiem ceļiem mums ir jābrauc uz mūsu apartamentiem. 30 minūšu attālumā no pilsētas Lārnakas, kur mēs tagad dzīvojām, mums ir iedoti vieni apartamenti uz vienu nakti. Apartamenti ir tādā lauku ciematiņā kalnos. Un tagad pirmais ir atsūtīts uz WhatsAppu. Uzdevums, bet apmēram tā kā kvesta istabā ir jāatmin ļoti daudz dažādi uzdevumi, jautājumi, lai mēs tiktu iekšā. Šeit mums bija jāievada kods, tad mēs dabūjām istabiņas atslēgu. Tālāk mēs lasām nākošos noteikumus, jo mums jāzina, kur mūsu tās istabiņas ir. Reku ir viena izdzīvojumā, reku ir otra, trešā un reku ir ceturtā. Ejam parādīšu jums mūsu apartamentus. Šeit ir tāda tā kā atpūtas zona. Ar kamīnu. Ir viena skaista gulta, var sagultu. Smieklīgi. Ir otrais stāvs.
Tur ir vēl viena guļamistaba. Kā jau jūs redzat, šiem apartamentiem, var teikt, nav logu. Ir tikai tādi, pavisam maziņi. Arī tur lejā, var teikt, nav logu. Tas ir tāpēc, ka šeit ir ļoti karsts un lai nebūtu tā saules gaisma, kas nāk no logiem, tāpēc viņi šeit tā dzīvo. Un mums ir ļoti interesanta vannas istaba. Arī tāda tā kā alā. Ir duša, izlietne. Šitādā mēs neesam bijuši. Šis jābūt baigi labam. Mums ir šeit pavisam neliela maziņa, kur tu esi ļoti skaista un ļoti sakopta teritorija. Tā vien gribās šeit vakarā atkal kaut kur dabūt halumī sieru, viņu kaut kādu gatavotu maizīti. Mēs varēsim mierīgi pakaipot, pasēdēt un pabaudīt Kipru. Un šeit ir sarūpēti arī 2 velosipēdi. Iespējams, ka kāda no meitenēm gribēs kaut kur izbraukt. Vienu es noteikti zinu, kad viena meitene varēs doties uz pludmali pa taisno, tad neesot tālu. Un visātrākais veids, kā nokļūt, ir lūk šis lidojošais aparāts, tā kā, kura no meitenēm gribēs visātrāk nokļūt pludmalē, tā kā ar šo viņa nokļūst tur visātrāk. Neskatoties uz salas mazo izmēru, Kipra piedāvā dažādas ainavas, kalnus un pludmales, bet valsts vidū ir zaļa un kalnaina pļava, ko sauc par Trodos kalnu masīvu. Ceļot bez robežām komandai Kipras 2. sērijā diemžēl ir jāatstāja romantiskie lauku apartamenti un tālāk jādod uz Pafos pilsētu, kur pa ceļam apskatām Afrodītas klintis un dienu pavadam lieliskā viesnīcā pašā jūras krastā. Nākamo dienu sākam ar pastaigu pa fantastisku kaņonu, pusdienas ēdam kalnu restorānā ar burvīgi skaistu skatu uz jūru, bet braucot no restorāna atkal pazaudējam savu dronu kalnu krūmos. Vakaru pavadam viesnīcā dejojot grieķu dejas, bet nākamās dienas rīta cēlienu izvēlamies pavadīt uz kuģīšu, kas ved mūs uz Zilo lagūnu. Cik ļoti tev ir paveicies, ka tu esi mūsu ceļojuma raidījuma skatītājs, un iespējams beidzot ir pienākusi tā diena, kad tu ar visu ģimeni vari atpūsties pilnīgi bez maksas. Vienā no foršām Kemeras viesnīcām Lankora Beach viss iekļauts. Un pirmais noteikums – jums ir jābūt mūsu YouTube kanāla Gold Barbell sekotājam. Otrais noteikums – jums ir jāpiesako Instagramā Lankora Beach profilam. Un visbeidzot, trešais noteikums – jums ir jāatrod Facebook grupa Ceļot bez robežām, jāatrod šis konkursiņš, viņš ir jānošārē savā lapā un apakšā ir jāietago kāds draugs. Un šos konkursa noteikumus jūs varat redzēt mūsu mājaslapā ceļotbezrobežām.lv. Ieiet mūsu mājaslapā, izlasiet visus noteikumus, izpildiet šos visus noteikumus, piedalieties konkursā un jau pirmo ģimeni mēs izspēlēsim tieši uz Ziemassvētkiem. Un jau pirmā ģimene ir tikus pie šīs lieliskās balvas. Apsveicam Evitas un Nila ģimeni! Klausies! Radio SVH populārākos raidījumus arī Spotify. Laipni lūgti Kaunijā, Lietuvas pilsētā, kur aiz katra stūra ir iespējams atklāt kādu kaunastiku noslēpumu. Kaunastika ir unikāla sajūta, ko var piedzīvot tikai Kaunijā. Kaunastika palīdz jums iepazīt pilsētu, kas ir kultūras, ielu mākslas, jautrības un pārsteigumu pilna. Galu galā Kaunijā ir tūkstošiem vietu, objektu, lietu un parādību, ko atklāt. Aicinām jūs pārliecināties! Dodieties baudītā atpūtā uz Hotel Jūrmalas spa, vienā no lielākajām spa viesnīcām Baltijā. Izbaudiet komfortu ērtajos viesnīcas numuriņos, mūsdienīgus baseinus, 6 dažādas saunas un daudzveidīgas spa procedūras Wellness Ouzes baseina centrā, kura laikā var nobaudīt arī atspirdzinošus kokteļus. Šo un daudz citus jaukus piedāvājumus var rezervēt portālā hukusbukus.com.
Ja meklē skaistu vietu, kur atpūsties ar ģimeni vai draugiem, esi laipni gaidīts Madonā apartamentos Sniegi. Jaunajos dizaina namiņos varēsiet baudīt lieliskas brīvdienas, izkarsēties saunā vai relaksēties vanā ar skatu uz dabas ainavu. Ja esiet aktīvās atpūtas cienītājs, pāris soļu attālumā atrodas sporta un atpūtas bāzes Meceres Sils. Apartamenti Sniegi parūpēsies, lai jūs kopā būšana būtu neaizmirstama un jūs gribētu atgriezties vēl un vēl. Tu esi pelnījis atpūtu, bet nezini, kurp doties? Igaunijas pilsētā Tartu ir lieliska viesnīca ar komfortabliem numuriem un lieliskām vannas istabām, bet spa kompleksā ir iespējams baudīt pirts rituālus vairākās saunās, relaksēties ar džakūzi uz viesnīcas jumta, noskrubēties ar sāli vai vienkārši baudīt ūdens priekus baseinos. Neizejot no viesnīcas, nokļūsti biznesa kvartālā ar zīmolu veikaliem un jaukām kafejnīcām. Šo un daudz citus jaukus piedāvājumus var redzēt portālā hokuspokus.com.